Re, viss ēters ir te! Drēgns rudens gadāms ne tikai Latvijā, bet arī kara nomocītajā Ukrainā. Bez elektrības un siltuma ziemu sagaidīs civiliedzīvotāji, bet jau tagad augstās rudens naktīs salst karotāji tranšejās. Tādēļ Latvijā saņemts lūgums ziedot Ukrainas armijai adītas vilnas zeķes, termoveļu un guļammaisus. Plašākais Kīns reportāžā. Svētdien jau būšu tur, bet pirmdien jau pašā galā. Viņš ir ļoti jau reti, kur brauc uz galam, jo tādi Kievas braucieni ir sīkums. Rīgā Ventspils ielā kārtējais lielais kravas auto ar ukraiņu šoferi pie stūras gatavs ceļam uz Ukrainu. Mēs palīdzam Černigovas slimnīcai, un šobrīd mēs esam uzkrāvuši pilnu mašīnu ar gultu, ar gultām un aprīkojam gultām ar galdiem, jo tas ir ļoti viņiem būtiski, jo sakarā ar visām šiem kara lietām viss ir aizgājis postā. Šobrīd ir ļoti aktuālās ir ziemas lietas. Nenesiet pie mums vairāk vasaras drēbes, nesiet siltās zeķes, bikses, jakas. Tas ir tas viss, kas var noderēt termoveļu, ja jums ir iespēja. Tas ir ļoti būtiski šobrīd. Šobrīd visaktuālākās ir tieši no Ukraiņu armijas pieprasījums ir tāds atnācis, ka viņiem ir ļoti svarīgi siltās zeķes, kas būtībā ir šīs te mūsu māmiņu adītās zeķes, vai ne, jo tās viņas vislabāk sasild, vai ne. Un tad ir nepieciešama termoveļa, nepieciešami ir guļammaisi, nepieciešami ir šie tie, nu kā mēs tautā saucam, jogas paklājiņi, kurus izritināt un uz kuriem gulēt, lai nav jāguļ vai nu uz zemes, vai kā mēs esam dzirdējuši, ka viņi guļ pat uz bruņvestēm izklātām, lai vismaz nesasaldētos un nesaslimtu guļot uz šīs zemes tranšejās. Tāpat karavīriem nepieciešama arī veļa, un brīvprātīgi atgādina, ka karo arī sievietes, ne tikai vīrieši. Tās bija tādas sirdi sildošas fotogrāfijas no frontes, kur karavīri šīs zeķes uzvilkuši sēž tranšejās un rāda, ka viņiem šīs zeķes ir kājās, vai ne. Bet, protams, mēs arī negribam aizmirst civiliedzīvotājus, kas, piemēram, Ukrainā ziema būs ļoti auksta un nežēlīga, vai ne, ar to, ka nebūs elektrība, nebūs siltums vietām, ja. Un tad mēs arī vēlamies palīdzēt arī mamītēm, sievietēm, bērniem. Tāpat te priecāsies par ziedotiem riekstiem un žāvētiem augļiem, jo bieži karavīri netiek pie siltas maltītes, tāpēc labākā enerģijas deva ir kāds saldums. Visas lūgtās lietas var nogādāt brīvprātīgajiem Rīgā Ventspils ielā 50. Šeit tiek gatavotas pakas uz fronti, un arī kara bēgļi te var atrast lietas, kas nepieciešamas dzīvē Latvijā. Aiki Incains Kupču, Latvijas televīzija.